Re, viss ēters ir te! Vakar, īs pirms izstādes mana laika zīmes atklāšanas, Juri Dimitaru sastopam vēl pielabojot darbu apgaismojumu. Tās ir Jura Dimitara laika zīmes, kurās ir visi viņa paradoksi, metamorfozes, pārvērtības bijušu un nebijušu lietu, nebijušas kombinācijas. Viss tas viņa asais prāts. Sākot ar glezniecību, kur viņam no viena priekšmeta izveidojas cits priekšmets, viņa savā starpā kaut kā kombinējas. Un tad arī visi viņa plakāti, fotogrāfijas. Tur ir tik liela asprātība. Es jau esmu zināmā mērā tāds provokātors. Kombinējot dažādas neparastas priekšmetas, tu dabūni kaut kādu trešo dimensiju vai ceturto dimensiju un to savu domu paplašini vai padziļini. Katram darbos ietvertajam tēlam vai simbolam ir sava priekšvēsture un konteksts. Arī nesen tapušajām pagātnes atgriežamajām selfijām. Bija dzirdējis, ka šie specifiskie tieši šī tipa konzervu attaisamie taisīt no kaut kāda raķeša tērauda. Es zinu, ka man tāds bija, un tad es kaut kur Latgalītes tirgu atkal atradu vēl vienu tādu, un tad es ar viņu darbojos, nofotografēju, bet pēc tam viņš man sāk uzrunāt jau daudz dziļāk. Jā, viņš ir elegants un viņš ir filozofisks tāpat laikā. Izstāde galerijā Muzeum LV būs skatām līdz 4. janvārim. Jolanta Muižniece, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.